Ko? Čau atkal. Man likās, ka šo video es ierakstīšu pēc kādas nedēļas un mēs tiksimies tiešsaistē Zoomā un es jums visu izstāstīšu un varēs uzdot jautājumus. Bet tā kā šodien bija ļoti liela interese, kur tas kurss ir un kad viņš sāksies un kur tas otrs video ir, es gribu zināt atbildes, tad es tā. Ok, labi, ierakstam šodien, ierakstam šovakar, jo arī es vēl joprojām esmu pilni iedvesmas un tā iedvesma par to runāt vēl. Un arī padalīties ar jums tiešām ar šo informāciju, kā jūs atceraties, es teicu par to sevis pārdošanu, par tiem visiem blokiem, kas mums tur stāv, jā. Un nebija tā, ka es gāju un tos blokus ritīgi uzreiz gāju un risināju visus pēc bloku, un es jums teicu, Facebook grupā ir video, kur ir 6 vai 7 soļi, kā atrisināt savus blokus, ļoti derīgi, ļoti labi, brīnišķīgi. Bet tas bloku saraksts, jūs atceraties, cik garš bija, gan jau, ka jums arī ir, man nepatīk tas, man nepatīk mani mati, man nepatīk mani balss, ko kaimiņš teiks, ko tas padomās, viss kaut kas šāds. Un bija pāris lietas, kuras es ļoti spilgti atceros, kas man izmainīja, vispār nerisinot šo te bloku sistēmu, ja. Tātad, mans ceļš tā vairāk atpakaļ iet uz to laiciņu, kad es dzīvoju Panamā, un es jau sāku meditēt, un es tur jogoju, un man ļoti, ļoti, ļoti gribējās arī koučot cilvēkus, un es jau bišķiņi to biju padarījuši, bet, nu, kaut kā man negāja, kaut kā es tur, jo es arī, man likās, pilns YouTube ir, kuram vajag, taču visiem angliski viss pieņems, taču ir 500 reizes labāk, visi Jay Shetty un visi pārējo, ko es tur līdīšu iekšā nišā, kādu nišu, man vispār nav nekāda niša, es nezinu, jo. Un man stāsts, diemžēl, tur aiziet ļoti, ļoti lielā depresijā, jo man gribējās, bet es nedarīju, Un es nekad nenovēlētu jums tur nonākt, bet es pastāstīšu, kas notika ar mani tālāk un kā es pēc tās depresijas tiekot ārā, atkal esot īstenībā tajā pašā, kad man vēl joprojām gribējās, bet es nedarīju, bet kas man palīdzēja, jo es to vienā dienā sapratu, tā pats tās afirmācijas jau cik ilgi praktizēju. Es esmu brīnišķīgi jauks skolotāji, man ir fantastiski studenti, es ļoti labi pelnu, man ir tas, man ir šis. Un es tā, bet kaut kas nestrādā, nu nav man tas konts pilns, nu nav man tās naudas raumaņām, jo es tajā laikā, es nevaru atļauties aizbraukt mājās uz Latviju no Panamas. Un tas, jā, tas izmaksāja kaut kādiem 800 eiro, plus vēl, protams, viss kaut kas, ko tu šeit uz vietas, ja, vismaz 1500 eiro tev vajadzētu, lai tur papakaļ atbraukt, un nu, man viņi nesakrājās, nu nebija man viņi, nu es viņus nekur neredzēju. Un es tiešām daudz strādāju. Un sapratu, kaut kas nav, kaut kas tur ritīgi nav. Un tā transformācija īstenībā iestājās ļoti, ļoti pēc tam, bet es tur praktizēju, es jau tad sapratu, nav. Un tas ir kaut kad ir tas, ko es saku, tad, kad man cilvēku pretim runāja. Es visu laiku praktizēju, bet man nesanāk, es saku, praktizēju vēl. Jā. Jo, protams, kaut kādā brīdī tā afirmācija aiziet, ja tu viņai sāc ticēt, bet man tur bija jāpakšā tas, ka es pa pusei ticēju. Un šeit es nav vairāk par afirmāciju, bet šeit ir kaut kas tāds, ko es jums iedošu, ko jūs varat tiešām sev paņemt. Ja tev ir tā afirmācija, kur nestrādā, pajautā, par ko tu gribi kļūt, kas tur ir tas galamērķis, jo, nu kā, nu es gribēju, lai man ir foršs, lai man ir labs bizness, lai man ir labs ienākums, lai man ir labs bizness, un es tā, labi, bet es sev visu laiku saku, es esmu foršs jogas skolotājs, tā, ko es domāju par jogas skolotājiem, nu kā es pastos tie, kas man tur apkārt, nu tā, ne īpaši veiksmīgi, nu tās, es atvainojos, bet tās sievietes, kurām vīri labi pelna, un tad viņas tur var nodarboties ar jogu, tās tur māca daļa. Un tad ir kaut kāda tāda, vēl tur bija viens čals, kurš vienkārši, nu, baigi labi viņam gāja, nu, tāpēc, kad viņam viss kā meitenes, o, čals jogu māca, ritīgi forši viss tur nāk, un džidzina savas skropas, ok, jā, labi. Bet viņam arī īpaši labi ar naudu, ar ienākumiem negāta bīta, nē. Es tā nekādu vienu labu piemēru nav, es skatos, visiem ir tās tā apziņa, es tur daru garīgo darbu, tāpēc es tur baigi prasīt naudu nevaru, bet mēs labi, nu, tā kā labu darbiņu daram. Nu, es domāju, labi, es arī labu darbiņu daru, bet ko es daru vakarā? Es sevi graužu, es sevi sēžu un vienkārši, kas ir monta, nevaru nopelnīt, nevaru sev nodrošināt. Man bija ļoti grūti, es dzīvoju starp ļoti tādiem turīgiem cilvēkiem, un saprot, es nekad ar to savu jogu, nekur viņiem nestāvēšu, un pie vienas viņa jaktas klāt, un vispār viņa nejo, tāpēc, ka es gribēju salīdzināt, bet saprot, nav kaut kas, ritīgi nav. Un es tā, šis jau bija tad, kad es biju Latvijā apakaļ, un es tā apsēdošu, un es tā, labi, paņemam šo. Un
es jau pajautāju tā, labi, es gribu jogu, es gribu meditāciju. Ko es domāju par tiem cilvēkiem? Es neko labi nedomāju, es skaidri redzu, viņi neko nepelna. Labi, ja es domāju tā par viņiem, tad jau sanāk, es tā domāju par sevi, jo es ielieku tajā pašā kategorijā. Ja? Šeit ir tas pirmais, tas pamatiņš pajautā sev. Es ielieku sev tajā kategorijā, ok, labi, nu, tad tas ir tas, ko tu par sevi domā, labi. Bet tagad, nu, kategorija, tad vai nomainam. Labi. Ir jogas biznesi, ir tās Lululemon, tos leggings velkāju, katrs pāris 100 eiro maksā. Viņiem labi iet biznesā. Jā, man varētu būt jogas biznesis. Jā, es varētu būt jogas biznesā. Jā. Un tas bija viens žāte, un tas bija tad, kad mēs vasarā sākām jogot Siguldā. Jo iepriekš līdz tam es darīju visu kaut ko, un visu kaut kādas lietiņas bija, ja, bet tas bija tas lielais man tāds, es sāku uztvert sevi, nevis kā to nabadzīt jogu skolotāju, kuru garīgas lietas, labas māca, neko daudz nepelna, bet viņa labu darbiņu dara. Kā es jums teicu, viņa labu darbiņu darīja, bet viņa nedarīja iekšā pilnīgi nekādu labo darbiņu, jo viņa visu laiku sev grauz, viņa gribējās patstāvību, viņa gribējās ienākumus, kas viņu nodrošina. Un es nerunāju par nenormālu kaut ko krūtu, es gribēju vienkārši normāli dzīvot kā cilvēks. Nu, un es sāku, es vienkārši sanācu, es vienā brīdī tā kā nomainīju to, kā es sevi redzu, to savu identitāti, to, kas es esmu, kas es skaidrs sevi uztveru, un es sāku uztveru sevi kā biznesu. Un tas man bija tāds pirmais lielais, tā kā pajautā sev, ja tu gribi to savu, to, ko tu iedvesmo, vai to, ko tu radi, ja, vai tas ir, vai tu gribi par eļām, vai par rotām, vai par apģērbu, vai par coachingu, vai par kaut kādu, nezinu, masāžu, kaut kādu savu pakalpojumu, vai tu to gribi redzēt vēl joprojām tajā māzē, jo es tur māziņš, es tur foršiņš, es tur mīļiņš, es jau neko, vai arī tu gribi viņu, tu vai biznesu, ok, uzreiz tā, labi, biznesu. Uzreiz staltāk, labāk, nopietnāk, jā, ok, atbildīgāk, jā, cita attieksme tev radīsies par to, ko tu dari, un tas, kas tu esi, šis ļoti svarīgs, mēs kursā iesam vēl dziļāk šajā. Tas bija tas man pirmais, otrais, pilnīgi liekas it kā nesaistīt, un es jums paprasīšu vēlreiz, vai tu praktizē pateicības, un tā būs tā, jā, praktizē, un ko tur es jau zinu šito. Ja tu ieslēdzi, es jau zinu šito, atslēdzi viņu apakaļ, atslēdzi sevi uz es neko nezinu, es ieklausīšos vēlreiz. Jo šis, ko es teikšu, noteikti, ja tas noderē man, tas noderēs arī tev. Es biju praktizēju pateicības jau kuro gadu, jau tiešām jau gadu, man liekas 4-5 praktizēju rakstu. Rakstīju no sākuma vienreiz dienā, pēc tam divreiz dienā, tad es mēģināju, man bija eksperiment, vai kas notiek, es 3 reizes dienā rakstu, un arī baigais efekts un ritīgi labi. Un es tā, nu labi, ir forši. Un es pagājušo gadu pirms Ziemassvētkiem, tas bija arī savam koučam prastojam ļoti, viņš vienkārši sevi izcēla no pilnīgs bedres cilvēks un tiešām kļuva par multimilionāru un wow. Bet tu to cilvēku klausies, viņš ir pilnīgi tik pazemīgs, viņš tev neredz kā zemāku vai kā kaut kādu, viņš tev redz vienā līmenī, viņš tev stingri pasaka. Viņš man vienu lietu, viņš tā, sāc rakstīt par sevi pateicības. Kā es taču rakstu, jo 3 reizes dienā rakstu? Nē, par sevi. Un kā par sevi? Par sevi, par to, kas tu esi. Ko? Un jūs zināt, es jums šos ieteikus. Un nedaudz to daru, jo es jūs pa laikam, ik pa laikam jūs pačekoju. Es jums paprastu, kā jums iet, ko jūs darat, kā ar pateicībām. Un te bija tas, kur bija ļoti nērti no sākuma. Bija tāds, ko tad es, kā es sevi novērtēju. Bet labi, viņš teica, lai es to daru, es to darīšu. Jo man ir tāds spīts iekšā, ja man pasaka, tu vai es to izdarīšu, lai tad, ja tas nepiebildās, es varu parādīt tev, ha, nepiebildījās, bet es izdarīju. Un tas ir forši, man viņš patīk, tas spīts. Un es sāku, un es tā labi, es pasakos par to, ka man ir tik liela drošsirdība, ja tu rakstīt podcastu, uzrunāt cilvēkus, ierakstīt video, nu visās tās lietas, ko es darīju, ja, bet tas arī vēl pēc tās darīt, ja. Tad jau sākās tāds dziļāks, es pasakos, ka es vienkārši esmu. Un kaut kad to es biju rakstījusi, bet tādu par to, kāda es esmu, kad es esmu laipna, kad es esmu jauka. Un es sāku pateikties par to, kāda es esmu pret sevi.
Un tas bija tas, kad man vienkārši viss pilnībā izmainījās. Un pilnībā izmainījās, es noticēju sev. Tas bija pēc tam nākošais, kas tāda lielā lieta notika, bija mums tas manifestācijas izaicinājums šī gada sākumā. Un es nekad neticēju, ka tik daudz cilvēku pieteiksies un ka es varu vienkārši tik īsā laikā ar Mikiju pels ausīm nopelnīt tik daudz naudas, tā kā vienkārši no kāda Instagrama, ko. Bet tas bija tas rezultāts, jo es aizgāju ar to enerģiju, ka es sevi novērtēju, es sevi redzu. Un tas cilvēks piesaistīja, jo jūs arī redzējāt, tie, kas noteikti šeit skatās, kāds, kurš bija izaicinājumi, jūs redzējāt, ka tā kā, jau pagaidiet, tur kaut kas ir forši, jā, es arī tā gribu. Un tas bija tas, jo jūs saprotat, ka es noteikti tur iekšē, es ļoti daudz neiedzelināšos, bet vienu domu pateikšu. Ar pateicībām par sevi, tu sevi pamani. Un tad, kad tu sevi pamani, tev nāk tāds, wow, paldies, paldies. Tā kā tos iekšējais ir tāds, paldies, ka tu man pamanīji beidzot. Un trešā lieta, ko es jums vienkārši, es pateikšu no sākuma, kas tur bija, jo grāmatas rakstīšanas process, tas nebija tik daudz kā par to, ka hops, es gribu grāmatu un taram param. Es beidzot novērtēju savu dzīvi, jo es par savu dzīvi kaunējos. Jūs var likties, ka pēc 12 gadus apkārt ceļoju, visas šīs valstis, visas ir cilvēki, kontakti, tas, kā es redzu dzīvi, vienmēr miljonas skatu punktu, vienmēr visur ir izeja, viss notiek. Es kaunējos tā lielāko daļu no tiem maniem piedzīvojumiem, jūs nemaz nezināt un varbūt arī nekad neuzzināsiet, bet ja jums ir interesi, jūs varat noteikti vienmēr paprasīt, jo es par viņiem kaunējos, man likās, ka man dzīve ir pārāk laba, kad drīz kaut kas slikts notiks. Un ko tad es tur taču ir vēl cilvēkam ir labāk un īstenībā, es vēl droši vien noņemu, ko es nevaru tur kaitināt tos cilvēkus. Man tagad ir visiem Latvijā ir ziema, man ir vasara, ko es tur likšu tās bildes un ko es tur lielīšos un vispār stāstīšu, ka man iet labi. Tas taču tāda baigā uzbāšanās ar savu dzīvi. Bet redzat, ja tu tādi domā par savu dzīvi, tu viņu nenovērtē. Tu viņu vienkārši uzskata, ka tādu pašsaprotam, pat kaut ko tādu. Es viņu baudīju, bet ne. Pilnīgi ar tādu, kad es baudu un hei, skaties, man iet šādi, tev arī tā var iet. Ja man likās noskaudīs, ko es tur uzbāzīšos, ko es. Un tad, kad es rakstīju grāmatas, es saprotu, ka Dievs, man dzīve ir bijis fantastiska un es viņu izvēlējos tā dzīvot. Bija lietas, ko es nedarīju, bija lietas, kas man nav bijušas manā dzīvē, tāpēc, ka es izvēlējos tādu ceļu. Un es tiešām šajā procesā novērtēju sevi, tāpēc es vēl joprojām katram iesaku uzrakstīt grāmatu, bet tas vislielākais, kāpēc es šodien dalos šeit ar tevi un tā vislielākā informācija, ko es gribu tev nodot. Ja tu vēl joprojām sēdi ar savu stāstu, kaunies par viņu, par savu pieredzi, vai tā būtu slikta, ka tevi kāds izvaroja, aizskāra, tu zaudēji darbu, vai kaut kas ļoti slikts, vai arī ir ļoti labu, ka tev veicās, ka tev tā iet, ka tu zini, kā nopelnīt ritīgāko labo algu un dzīvot tā, kā tu vēlies, bet tu ar vēl to kaunies runāt. Atmet lūdzu savu ego, kurš tevi sargā no tā, jo tur ārā ir cilvēki, kas tev gaida. Viņiem var neaizcieties tas, ko es šobrīd šeit runāju. Viņi tā, jā, man tā kā tur muldi kaut ko, tad labi, bišķi paklausīšies, bet whatever. Bet varbūt tieši tu esi tas cilvēks, kurš sēž šobrīd, klausās mani un vēl joprojām slēp tās savas dāvanas, slēp to, ko tu varētu dalīties, tāpēc, ka tev ir tik ļoti bail, ka tev atmaskos, tev ego vienkārši aktīvs būs, cilvēks, kaimiņš smiesies. Labāk pagaidīšu, kaimiņš nomirš, un tad es sākušu iedvesmot citus, jā. Ja tu vēl joprojām sēdi, tu apzodzi citus. Tu apzodzi to, kurš neieklausīsies manī, bet to, kuram tu varētu dot, ja tu atvērtos, ja tu ļautos, ja tu dotu, ja tu iedvesmotu. Neapzodzi citus, tāpēc, ka tev ir bail pazaudēt to savu ego aizsardzību. Tas ir pilnīgākais, es sapratu, kad es sāku dalīties, ak, Dievs, man ir kauns. Vārdu manifestācijas janvārī man bija tāds kauns izteikt. Es viņai ticēju, es viņu sauc citos vārdus. Ak, Dievs, man uzskatīs par to stulbo, The Secret kaut kādu tur sekotāju vai nezinu, ko sektas veidotāju. Es tā, bet bāc, bet tas ir, viņš piepildās un es zinu, kā es gribu dalīties. Un tā, labi, novāc savu ego malā.
tas, ka tev liekas, ka tu uzskatīsi par kaut kādu tas secret, tur kaut kādu tur to novāc viņu malā, vienkārši aizvien izstāst cilvēkiem, ko viņi var darīt, lai uzlabo savas dzīves. Jā, labi, tāpat kā šoreiz. Domājot vārdu pārdot, ir baigi viegli izmantot, pārdot sevi, pastāstīt, ka es pelnu ar to, ko es te daru Instagramā, jums likās, ka viņi jau tur tikai meditācijas pa brīvu pasniedz. Nē, es ļoti labi pelnu, jo man ir privātie klienti, man ir klienti, kas nāk uz retrītiem, uz konsultācijām, uz coachingu, klienti, kas nāk uz Facebook grupām, kas nāk uz kursiem. Jā, tā es pelnu. Bet tas ir garīgi. Tu taču meditāciju pasniedz. Jā, pārdot sevi par labu cenu ir garīgi. Pārdot sevi par brīvu un pēc tam cepties sevi iekšā un vārīties, kad es sev, ka Dievs neviens man nenovērtē, viņi neredz, cik es daudz ieguldu, bet tas, ka tu neesi paprasījis savu cenu, ir tava atbildība. Tas, ka tu cepies un sevi grauz, ir tava atbildība. Tāpēc tas, ko es aicinu šajā, paskaties ārpus sevis, paskaties uz cilvēkiem, kuriem tu šobrīd var noderēt, un es priekš viņiem, aizmirst savu ego, es šobrīd esmu priekš jums šeit, jo es tiešām gribu, es vēlos, lai mēs kopā ejam šajā ceļojumā, lai mēs iemācāmies sevi pārdot, un pārdot ir vienkārši to savu enerģiju nodot cilvēkiem, kuri to ir gatavi saņemt, jo tie, kas nāk un pa brīvu ņem, viņi lielāko ties tikai ņem, viņi tev neko apakaļ nedod. Un tas nav par to, ka es tev iedodu, un tad man atpakaļ, nē, tas ir par foršu, brīnišķīgu, superīgu enerģijas apmaiņu. Un tas ir par to, ka mans laiks, es viņu novērtēju, es viņu neādod, es neeju mācīt akmeni, akmens man neko neiedos, viņš nerunā. Es eju, es paklausos, es tev uzdodu jautājumu, hei, tu gribi iemācīties savu labāku pārdot, tu gribi labāku cenu uzlikt savam produktam. Tu gribi ieraudzīt sevi tādu plašāku, lielāku, kā biznesu, kā beidzot tik tiem blokiem pār. Jā, nu tad ejam kopā, darām. Ne? Tāpēc tas ir man tāds, es gribu nobeidīt šo tiešām ar šo atstāsto savu ego kaut kur grāvītī. Paļaujies uz to, ka tevi gaida. Tur ir cilvēki, kur tevi gaida, kur nedzirdēs mani, kuriem manis liksies bullshit. Bet viņi gaida tieši tevi, un es zinu, ka tādi ir, jo viņi tev tur sako, viņi skatās, kā tev tur iet. Mans stāsts var nerezonēt, jo ārpus viņi taču izceļos visu pasauli, bet ja tu neesi bijis nekur, un tu saņemies pirmajam ceļojumam, tad tās tavas tur tantes apkārt skatās, un viņa saņēmās, es tagad gribu zināt, kā, jo uz Montu pasaules, nā, Montu jau sen bijis visur. Viņiem nerezonēs mans stāsts, bet tavējais rezonēs. Un par šo, es tagad negribu baigi ieslīgt īstenībā kursā iekšā, bet par šo visu vēl vairāk mēs runāsim kursā. Un tāpēc es gribu, lai tu tur esi, jo tāpēc, ka es gribu, lai tu apzinies visu šo kopumu. Un tas būs fantastiski. Jā. Paldies tev, ka tu noskatījies līdz šim brīdim. Ja tu šeit esi, tad tu noteikti to gribi. Ej, dari! Ja tu jūti, ka tavējais ir nakts kursu, nāc uz kursu, ja tu jūti, ka tavs ir kaut kas cits, ej un dari to, bet dari. Es priekš mums visiem noderīgi, fantastiski, brīnišķīgi dāvani, jo tu jau tāda esi, bet palaidu zāru, attais vaļā, norauto lenti, nostos, papīrs, viss un vienkārši ejam un priecājamies viens par otru. Jā, es tiešām es tev gaidīšu kursā. Ja ne šajā, tad varbūt kādā citā, varbūt mēs kaut kur citur satiksimies un sadarbosimies, bet esam viens priekš otru brīnišķīgi papildinājumi. Un neviens mēs nevienam šeit netraucējam, mēs neesam, ko viņš tur dara, un tagad man tur jāiet un jāskatās, viņi tur izceļās pārāk daudz, es tā nevaru, nē. Liekam to latvietu malā, šis būs nākamais mans grāmatas suns, kurš pats ceļ savu asti. Es domāju, es gribu runāt par to, ka nav tādas lietas kā skaudības, kā pārāk daudz slavēt, kā pārāk daudz novērtēt, tādas nav. Bet tas par to citreiz turpinam atklāt sevi un vienkārši noliekam to ego malā, to, ko mēs jūtam, daram, jo ja mēs nerīkojamies pēc tā impulsa, kāds cits izdarīs, un tu nožēlosi. Tad, kad tu redzēsi, ka tā kaimiņiene, kur tev šķita, viņa man pārmetīs, ka es stāstīšu par savām bērnības traumām,
Un tad, kad viņi pastāstīs, un saka, kā? Bet nelīstanti, es baidījos no jums. Vai viņi, es saņēmu no kosmosa zīmi, un tagad nododu tev, un tu tā, pāc, es to gribēju izstāstīt visiem. Tā kā, nepalaid garām savu iespēju arī. Un lai tev brīnišķīgu dienu, un tiekamies, un esam fantastiski.